Labi, beidzam sildīties. Ejam treniņu taisīt. Atkal beigts. Griez pāri un viss. Cel augšā un viss jā. 9-0. Cīņa beigusies. Čau. Beidzam. Jaungulbenes pagastā šādi treniņi notiek regulāri. Smiekli jautrība, bet arī disciplīna un smagi treniņi. Vietējās leģendas Gunāra Pāvuliņa uzraudzībā. Tas ir pilnīgi nepareizi. Netiek nofiksēts nekas. Labi, fiksa, davai taisi normāli. Ir uz dolā! Šis sirmais kungs nelielajā miestiņā Vidzemē dzīvo no visas sirds. Bauda savu darbu. Darbu ar jauniešiem. Nē, nu bija sākums visādi. Te jau visi galīgi no nulis ir sākuši, kas skrapi, nu, ārā baigies iet vējš, ja nenopūš. Nu, pat, kur bijām vecumniekos, 13 medaļas. Tie visi medaļnieki. Viņš ir līderis reāli. Viņš ir sporta fanāts, viņš nu, visu laiku tā kā motivē. Šeit ir ļoti daudz humora, ļoti daudz dažādi joki un tā. Bet, nu, bet jokiem arī ir jātrenējies. Lauku mājā atrodams šķiet viss, kas vajadzīgs kārtīgiem treniņiem. Ekipējums, lodes, veseri, svaru bumbas un vispārējais sagādāts pašu rokām. Dažus strīkus atnesuši audzēkņi, dažus pats Gunārs atradas vietējā metālūžu nodošanas punktā. Katram rīkam ir savs īpašs stāsts. Jā, šito atnesa vēl iepakojumā. Jau laika šodien celi. Tie jau ir jaunā tipa jau. Šito vēl drēbes iepakojumā bija, nu jau apbružāts, bet šeit nebija izmantots nemaz. Treniņa laika pie Gunāra notiek visu nedēļu. Atliek vien sarunāt treniņa laikus un padoms neizpaliks. Audzēkņi gan piemetina. Šeit viss notiek pa īstam. Ir arī elektrošoks bijis un viss. Kāpēc elektrošoks? Nu, ir tāds lukturītis un vienkārši citreiz vajag piegrūst pie sāniem. Reizēm arī vajag, lai kārtīgi kādu, kurš negrib trenēties vai ir ar ko viņu pabakstīt drusci. Cik reizes tu esi pabakstīts? Nu, ir pāris reizes sanācis tomēr. Nopietnais darbs atmaksājas. Audzēkņiem jau izcīnītas neskaitāmas godalgas. Spēku un izturības sacensībās Jaungulbeni respektē visā Latvijā. Pirmais ir tehnika, jo bez tehnikas neko nevarētu uzcelt. Tur uz spēku nevar iziet tīri uz spēku. Ļoti lielu izturību vajag. Braucu pat no Gulbenes 15 km šajiem trenēties. Viss notiek. Nu, kas stundās? Stundās tur ir dažas stundas, tev iedod bumbu un viss, vairāk nekas. Nu, te ir tomēr jau vai kaut kādu rezultātu ejam uz to. Un sanāk kaut kas.